Pielāgojoties apstākļiem, kas šobrīd nepieļauj izstāžu apmeklējumu klātienē, Madonas kinoteātris Vidzeme piedāvā iepriekš nepraktizētu pieeju mākslas darbu eksponēšanā. Šobrīd kinoteātris katlogos skatāma tekstilmākslas izstāde no Daugavpils Marka Rotko mākslas centra kolekcijas. Tas ir tāds sava veida kompromiss, kad mēs nevaram uzņemt apmeklētājus arī pie sevis. Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā, tad nu, mēs vismaz nākam pie apmeklētājiem kaut kā šādā formā. Arī kinoteātris īsti nevar funkcionēt kā kinoteātris, tad nu, nākas atrast tādus veidus, lai tomēr kaut kā skatītāju varbūt nedaudz atslogotu no ikdienas. Ja kinoteātrī mēs neko skatīties piedāvāt nevaram, tad mēs sākām domāt par to, ko mēs varam skatīties pie kinoteātra. Un kinoteātriem ir tādi ļoti pateicīgi skatlogi, bet negribējās tos skatlogus varbūt īsti aizpildīt ar kaut ko, gribējās tādu estētisku saturu un jēgu. Tādēļ pamanot Marka Rotko mākslas centra aktivitātes, izstādot ekspozīcijas Daugavpils un Ventspils skatlogos, Aigaram radusies doma par mākslas darbu ekspozīciju arī Madonā. Rotko centrs droši vien ir tā vieta, kuru mēs pazīstam, kur cilvēki brauc un visi par to runā un tā galu galā ir profesionāli. Māksla un kas piesaista ļoti daudz ne tikai Latvijas skatītājus. Un man ļoti iepatikā šī te ideja par to, ka māksla nāk pie cilvēkiem, ka cilvēkiem vairs nav jābrauc obligāti uz Daugavpili. Iespējams, ka liela daļa cilvēku arī nemaz šos darbus varbūt nekad arī neredzētu. Lai arī caur stiklu, tomēr klātbūtnes efekts arī šādi kaut mazliet tiekot nodrošināts, jo kā zināms, mākslas patiesais baudījums gūstams vien klātienē. Mums ir ārkārtīgi žēl, ka muzeji šobrīd nevar strādāt, lai arī mēs tik tiešām varam ievērot pilnīgi visas nu, tās normas, kuras nu, pieprasa, kuras mēs varētu pakārtot tā, lai droši pieņemt apmeklētājus. Bet, nu, protams, tā situācija, kādā mēs esam, tādā nu, mēs esam. Tāpēc negribas atstāt šos te mākslas darbus un vienkārši tādā aizmirstībā un gribas tomēr viņus arī izlikt. Un jebkurā gadījumā, jebkura nu, tāda fiziska klātbūtne pie darba ir daudz, nu, daudz nozīmīgāka nekā tāda varbūt elektroniska darba apskate. Tomēr pienākot klāt pie darba, tā ir pilnīgi cita pieredze. Šobrīd Madonā skatāmi trīs starptautiskā tekstila un šķiedru mākslas simpozija dalībnieku darbi. Divi no viņiem ir Latvijā dzīvojoši un dzīvojuši arī ārvalstīs, un viens ir no Taivānas. Attiecīgi Ksenija Šinkovska, viņa ir Krievijā dzimusi un var teikt, ka Daugavpilī atradusi savas otrās mājas un veido kompozīciju cietokšņa vārti, Olga Roel ar saviem kubiem, kas ir arī īpatnējā veidā izgaismoti, un Taivānas mākslinieks Jen Yu Tseng ar savu kompozīciju, ko viņš ir veidojis tieši no Daugavpilī atrodamiem materiāliem. Līdz tik uz tam izstādē iekļauts arī Madonas tekstilmākslinieces Ineses Jakobī darbs. Tad, kad es redzēju fotogrāfijās, kādi darbi tiek atvesti, tad es tā mēģināju atrast starp saviem darbiem kaut ko, tā teikt, uz vienu viļņu, jeb līdzīga viļņa, lai būtu. Es, protams, neesmu iedziļinājusies šo autoru darbu tēmā un tā ir viņu idejā, bet man likās, ka tādas nenopietnas rotaļas mums vienmēr atmaksājās. Tāpēc es izvēlējos darbu pieaugušo rotaļas. Lai arī mākslas jomā māksliniecei šis laiks īpašas izmaiņas neesot ienesis, tas iezīmējoties kā sava veida pārdomu un vērtību vērtīšanas laiks. Pašlaik ir tā, ka kurš gribēs ar otru sarunāties, tas dos ziņu. Bet uzmākties tādam, kurš negrib pašlaik ar tevi sarunāties, labāk nevajag, lai viņš mierīgi apdomā savas domas. Un galu galā mums katram ir iespēja izvēlēties savu noskaņu, kas mums palīdz. Noskaņu patreiz var meklēt arī pie Madonas kinoteātra, kuras katlogos darbi būs skatāmi līdz pat aprīļa vidum. Kā uzsver izstādes organizatori, mākslas darbus ieteicams apskatīt pievakarē, kad ekspozīcija tiek papildu izgaismota. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.